Plūdi, negaiss un lieli tornādo. Viesuļvētra Miltons sasniegusi ASV Floridas štatu. Lai arī vētra ir vājāka, nekā sākumā sinoptiķi bija paredzējuši, tā joprojām ir bīstama un postoša. Vairāk nekā 3 miljoni mājsaimniecību palikušas bez elektrības un daudz viet sākušies plūdi. Vairāk nekā 80 tūkstoši cilvēku nakti pavadīja īpaši izveidotās patvertnēs. Floridas gubernators Rons Desetins norādījis, ka vētra bija postoša, taču nepiepildījās ļaunākais scenārijs, jo ceļā uz sauzemi tā bija būtiski zaudējusi savu spēku. Arī Tampas pilsētas mēre pauda atvieglojumu, ka nepiepildījās ļaunākais scenārijs. Viena no labajām ziņām – vētras spēks nebija tas, ko sākotnēji bijām domājuši. Līdz ar to tas izglāba ļoti daudz. Vētras spēks tiešām bija tas, par ko mēs bijām ļoti noraizējušies, bet par laimi tā bija vājāka, taču vēl nekas nav beidzies. Daudz viet joprojām gaidām ūdens līmeņa celšanās. Tampu pirms divām nedēļām skāra viesuļvētra Helēna, un daudzviet pilsētā joprojām ir būtiski postījumi. Tādēļ šeit ar īpaši lielām bažām gaidīja Miltona ierašanos. Esam evakuējuši gandrīz 200 tūkstošus cilvēku, taču vairāk joprojām nav pametuši mājas. Policisti dodas no mājas uz māju, lai pārliecinātu šos cilvēkus evakuēties. Daudzi to nevēlas, bet mūsu darbs ir glābt cilvēkus, un jo vairāk evakuēsim, jo vairāk dzīvību izglābsim. Varas iestādes aicina iedzīvotājus izturēties ar piesardzību un ievērot drošību. Daudzviet piekrastes teritorijās un upju tuvumā cēlies ūdens līmenis un glābēji norāda, ka tas varētu vēl celties nākamajās dienās. Mēs saņēmām izsaukumu uz kādu ielu, kur pēc sākotnējās informācijas bija aplūdušas vairākas mājas. Mēs apsakojām skarto teritoriju un konstatējām aplūšanu. Es teiktu, ka ūdens līmenis uz ielas ir apmēram līdz ceļiem. Tie iedzīvotāji, kas nav evakuējušies, steidz gatavoties plūdiem. Tiek aiznagloti ēku logi, ar smilšu maisiem bloķētas durvis. Bažas sagādā arī iespējami laupītāji, jo policija ziņo par vairākiem marodierisma gadījumiem Floridas štatā. Man uz rokas ir uzrakstīts mans vārds, gadījumā, ja viss aplūst un neviens nezin, kur esmu. Labāk, lai ir iespējams pārbaudīt manu identitāti, ja nu kas notiek. Šī būs postoša vētra, bet ceru, ka visi būs drošībā. Glābšanas dienesti joprojām ir augstākajā gatavībā un piesaistīti arī lieli armijas un policijas spēki. Varas iestādes norāda, ka sākotnēji paredzētā vētras Miltons sliktākā scenārija dēļ mobilizēts pietiekami daudz spēku drošības nodrošināšanai un vētras seku likvidēšanai. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.